Tātad puikas un meitenes vēlreiz par to flisāru. Es pēdējā video jau nepateicu, ko es gribēju pateikt. Gan es gribēju teikt, divas lietas viņam ir jāizdara. Godīgi jāatzīstās un jāpasaka to tautē, ko un kā viņš ir darījis. Tad viņš, es domāju, iegūs tādu reputaciju, kāda ir. Joprojām, 100% Latvijā un arī pasaulē, visticamāk, cik es redzu. Nē, viens politiķis nekur nav pateicis un nav atzījies. Kas tur bija? Ingrīda Susanna, ja? kāpa lidmašīnā un lūk, arī korespondente, un viņš man teica, no, piedodieties, tā nebija. Es tur nebiju, ja? nu, kā mēs sakām, melocietēs skrietamies. Nu, tāpēc nobijā no viena politiķa nav, nav bijusi duša. Es domāju, kad milzīgs varētu būt vēlētāju pulks, kad arī aizietu ar šo ceļu, ja redzētu, ka tas ir vīrs un vārds. Jo šobrīd, ja, ja saka, tas ir klips, tad tas ir tāpat kā kaut kādam tur <laughs> sacēļās, un, ot, ir rinkevičs un viņa izteicienas morfoloģija, jau tādā veidā tas bija klips. Es tikai to visu laiku atceros, kuriem bija klips, ir klips, ir klips. Tas ir tikai stoj, tas, kas ir līdzīgs no, no mums. Bet, tātad tas risinājums, if viņš pateiktu, ka bija unikāls, arī tur bija tāds mūki, kas iekšā pieci stūra un lepojas ar to, kas viņaprātīja. Es tikai gribēju to apgleznoties, jau tādā mazā schemā, ja viņš pretim atbildēs. Ja viņš ir atklāti, ka zemākajā Latvijā ir izsakoti, ka cilvēkiem ir cilvēki. Gan kristieši, gan arī ne kristieši. Nevajag būt varbūt, gluži kristiešiem, bet paklausieties, paņemiet, aiziet, uztaisiet aptauju, kuriem patīk šī tā, kā jau teicu, ka KLINGAI NOPAļā, BĀRĀ, NĀRĀ! O, oh, es par to vairs nē gribu runāt, jo man jau ir apgriebies un, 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 un mutē bāži un sūkā un vēl ko dara jaunu, un, un ministri, ārlietu ministri, un kādi ministri, un kas un kas vis. un viss. Tāda ir mūsu zeme un mūsu valsts, ja? un mēs gribam, lai Dievs te kaut ko sveitītu, un lai izdarītu, un lai krievi neienāktu man kaut kādi idioti, latviešu komentētāji ja tur. Kas kādreiz bijis reizes, jau labu laiku nav bijuši manā kanālā, bet vienā brīdī nāca līdzekā un ierasties vecajos komentāros, ka tas Latvijas monētai okkupēja Latviju, ko tur bija noliņķa, kāda tam bija pakauts. par šitām tādām lietām, par sūkāšanām, pakaļbāšanām, ka tādi ir pie varas un ka tādi pārstāv valstī, un ka tāds - šis likums viņam ir zināms. Viņ, viņam, jau tā līnija, ir jāņem, jau tā līnija, jāņem, to publiski un nosodīt un iesākt ar to. Jā, ja, tā, tādas divas lietas, kas manā skatījumā parādītu, ka viņš ir varonis, ka viņš stāv pretī pretī so, sodāmas uh, grēku Latvijā. Tas topā tas, tas nav joki. Latvija ir nolaidīta zeme. Ir zeme ir Jūs sauciet, kā gribiet. Mums pietiek ar poguļu, pietiek ar visādiem šiem te ziņām. Um,

Runājāt, ja? jo zemāk runa ir par cilvēku, vai nu tas ir pudeļrads vai nu tas ir kāda tautas pusē, vai kas, vai ko jūs saprotat. Ir vienkārši vēlas, ka viņš divas lietas nav izdarījis. Un tad viņš apvienotu tautu vispār bez dirbanas, apgādājiet, bet bez mundīšanas. Tagad viņš savus plakāpus apvienosim Latvijas tautu, apvienosim Latvijas sūkātājus, ja un pakaļģņā bāzējot pa ainai. Varbūt tā vajadzētu pateikt, nu, riebjās klausoties vīrietim, cik tā gadi tas ir. Es brīnos, kur viņam vispār ir sieva. Ko viņa saka par to? Kad vienā brīdī sieviete stāv aiz vīrieša, ja, ja viņš šāds ir šāds dīvains un nevar patērēt, neko pateikt pretī, un nevar, nevar nolikt pie vietas, un, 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 un grib šāds, nu, tad, tad ir skaidrs, kas pašlais ar viņas aizmuguriem, kas par, par šiem visiem. Ja? Nu, un un, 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 un tāpēc, tāpēc es vienkārši nu, saprotu, ka bez aiztīkām, kāpēc, kāpēc cilvēki aizsāca Ādolfa gājienu? Ādolfs, kādos gados viņš tur pacēlās no Austrijas, ja? kāpēc aizsāca viņa cilvēki? Gāja? Viņš tur neko nesauca, uķi, uķi, nāciet, nāciet, kaut ko vienosim. Ja? Tur gāja zila, ha-ha-ha, zi, un tur gāja džekija un, un tādi, un, un, tur, gāja, un meiteni, tur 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 bija čurādami gājumi. Pastāties, jau minēja, vidū bija kronikās, tur bija maisiņš, kurš bija pāris stūra un liels un visum, tur gāja tādu jūgendu, un tādi bija arī džekija un tādi. Nekādu diršanu nebija jādara. Hitlers izgāja ārā, ha-ha-ha, ha-ha-ha, un viss aizgāja. ASLES ja? ar te vienkārši riebījās.